Šajā uzdevumā mums jāatrod skaitlis, kuram būtu tieši 12 veseli pozitīvi dalītāji. Nu un šeit jāatceras, cik kāda veida skaitļiem ir dalītāji. Ja mēs skatāmies uz pašiem visvienkāršākajiem skaitļiem, nu pats vienkāršākais skaitlis laikam ir vieninieks, no pozitīvajiem viņam ir tikai viens dalītājs, tad pirmskaitļiem viņiem ir divi dalītāji. Viens no dalītājiem ir vieninieks, un otrs, ar kuru viņi visi dalās, ir viņš pats. Nu, un tad ir arī drusku sarežģītāki skaitļi. Ir iespējamas, teiksim, pirmskaitļu pakāpes. Teiksim, pirmskaitlis kvadratā, viņš jau dalās ar, nu, piemēram, 2 kvadratā vai 3 kvadratā, tātad 4 vai 9 vai 25. Viņš dalās ar vieninieku, viņš dalās ar savu kvadrātsakni, nu, un viņš dalās arī ar pats ar sevi. Tātad 25, teiksim, dalās ar 1, ar 5 un ar 25. Nu, un ja mēs aplūkosim vēl augstākas pakāpes, teiksim, pirmskaitlis kubā, viņš dalīsies ar vieninieku, ar to pirmskaitli, ar pirmskaitļa kvadrātu, ar pirmskaitļa kubu. Nu, un ja mēs vēlamies dabūt tādu, kuram ir tieši 12 pozitīvi dalītāji, nu, tad mums vajadzētu aplūkot pirmskaitli, teiksim, 11. Pakāpē. Nu, sacīsim, tāds piemērs ir 2 11. Pakāpē varētu būt 2048. Nu, un viņš tad dalīsies mums ar 1, ar šo pirmskaitlīti, mūsu gadījumā, teiksim, ar 2, dalīsies ar 2 kvadratā, ar 2 kubā un tā tālāk, un pats lielākais, ar kuru viņš dalīsies, būs viņš pats, tātad 11. Pakāpē.